Man jāsaka, ka man liels prieks jūs visus sveikt sēļu mūžā. Jau otrajos leģendu nakts notikumos. Man jāsaka, ka mēs nesastāvam viņu mūžā asociācijā, bet mēs esam atļaujušies rīkot šos svērkus, jo es domāju, ka pilnīgi mūžā šis patiešām ir ļoti piespāvošs. Un pie kam arī domāt par to, ko mēs šajās svētkos parādījām, mums bija ļoti stāvi interesants sarīkojums ar tautas muzikantiem, ar muzikantiem, kuri ir arī sēļos. Un ļoti liels prieks bija, ka pie mums ciemos bija Vilberts, kurš šobrīd ir vēlēs no Mākoļa Maliņas, kurš nospēlēja savu skaisto dziesmu akordeonu. Bet šodien mums stāsts par skaisto, kas ienāk muižās. Es vairāk runāju rotām, nekāds vārdiem. Pērzēnā es runāju rotām, un tas mūsu iepazīšanās bija tieši tā, kad vienāca man tāds. Jā. Pēc tā to izstāk, es gribu pie mums. Jā. Un es viņai saku, mēs varam uzreiz. Un atbraucāt jūs ciemos, un šobrīd viss, kas atrodas manā darbnīcā, ir šeit. Visi darbi no darbnīcas jau... Trīs bijis labi. Un divas ir grāmi. Un tagad ir tikai tie, kuras es glaiznoju, un kuras arī jau viņai ir pamanījusies, ka tās ir uzlaismas jāatsveic tā, protams. Tas laiks bija tumšs, lietus, augsts, un es vienīgais, ko atkal varu teikt, paldies, ka jūs esat tik daudz, tāpēc, ka vajag vispār saņemties, lai iziet no mājas tādā laikā, bet tā šķiet, bet jūs esat daudz. Paldies par to, es ceru, ka jums patiks arī darbu, un tur var tos apskatīt, un ierodas kādi jautājumi, es tepat. Un šodien man kundze sadas visu pa savu burciņās, un Inga, jums mājās noteikti smaržos žāvētāt. Paldies! Par mūžu, un Ingrīda, protams, viņa saka, bet apkārtnes mūžas. Un zini, Ingrīda ir tā, ka šobrīd mēs parunāsim par mūžā, pastāstīs mums par mūžā. Šī ekspozīcija mums paliek, un mēs varēsim stāstīt un rādīt saviem draugiem, ratiem, ciemiņiem, kas iebrauks sēļos, un droši vien kaut ko paņemt arī par tevi stāstītāji. Labās un brīvās dzīves, tad šī palēkā krāsa, un tas man asociējas tieši ar fonu Engelhartiem, šis elegantais mežģīņu raksts, šī skaistā mūžas pils, un redzat ir gaišā svītriņa, un vienmēr jau pēc, kā teikt, tums nāk arī gaisma. Lūk, tā sēļa īpaši, atliecinās man, ka Lansmēr kungs ir iesvēršies šeit sējos. Es domāju, ka viņš arī viņi vīlies dāvājās to paskārt un labāk redzēt šo mūžu dāvā. Lūk, viena no tādām iezvēlētām paskārtēm, kas ir arī mūs mūzeja krājumā. Tātad 20. Vakturās, kas ir 1. kā 28. gads, kas gudrs kā 40. Nu, grūti teikt, ir 8. gadā, tā kā mīlētu spicēt, ka toreiz ir sēļa mūžas rentnieki, šīs skaitās skolas ēka, mēs jūs atrast 9. gadu līdz 78. gadam. Ir šeit darbojasies skoliņa, un mums šīs ir fotografijas, kas ir saglabājušās mums piena inspektora arhīvā. Mūrētas skoliņa atpīžā atlūkša un pētīga. Kas tad notiek ar mums paraugu maksimālām zemēm? Latvijas brīvvalsts laikā, protams, ka jaunzemnieki arī aktīvi sāk iekopt savas zemes, un šeit arī interesanti fotografija. Šanas sēļa pagastā 59. gadā. Vēl interesanti fotogrāfija pēteis pērnu kāršīs, jau tad būs nākošas 4 nāks uzticētās, un es cilvināšu sēļu pērnu zīmtu. Yeah.